Drudzes bērniem ir ļoti biežs iemesls bažām, vecāku bažām, bet mēs kā mediķi to ļoti labi tolerējam un arī akceptējam. Vecāki baidās no drudža, un tas pats par sevi ir saprotams, ka tas ir vienīgais arī objektīvais mērījums un parametrs, kā viņi var novērtēt bērnu veselības stāvokli. No medicīnas viedokļa skaidrojumu, kā rodās drudzes. Visbiežākais drudžu iemesls bērniem ir infekcijas slimības, un ir pierādīts arī literatūrā, ka 95% gadījumu šis drudžu iemesls ir vīrusu infekcijas. Ne bakteriāls dabas izcelsmes infekcijas, bet vīrusu infekcijas. Un tātad šīs baktērijas un arī vīrusi mums izstrādā pirogēnas vielas, kas ir tādas specifiskas bioloģiski aktīvas vielas, kas iedarbojas uz termoregulācijas centru, kurš mums atrodas galvas smadzenēs. Un tātad šis termoregulācijas centrs paaugstina bērniņa ķermeņa temperatūru, un ķermeņa paaugstināšanai ir divas fāzes. Pirmajā fāzē, lai paaugstinātu ķermeņa temperatūru, bērniņa organisms taupa siltumu, sašaurina asinsvadus, un tad bērni parasti ir ar augstām rokām, augstām kājām, nereti viņiem ir arī drebuļi. Un tad seko otrā šī paaugstinātas temperatūras fāze, kad asinsvadi paplašinās, bērniņš kļūst sarkans. Vai drudzes ir kaitīgs? Drudzes patiesībā sākotnēji noteikti nav kaitīgs, jo šīs aktīvās ķermeņa reakcijas, viņām ir arī imunoloģiska darbība, un viņas iedarbojās arī pret šiem vīrusiem un arī pret baktērijām, dažādos veidos, arī sākotnēji viņus iznīcinot. Gribētu arī kliedēt vecāku bāžas par to, ka paaugstināta temperatūra ir ļoti kaitīga bērnu veselībai, ka paaugstinātas temperatūras laikā var notikt ugunsgrēks smadzenēs. Tā nav, tas ir mīts. Gribu vēl īpaši uzsvērt, ka papildus šiem temperatūras mērījumiem ir patiesībā vēl viena būtiskāka lieta, tā ir sekošana līdzi bērnu pašsajūtai. Un vecāki zina noteikti, ka ir bērni, kuri jūtas ļoti labi ar 38,5 temperatūru, piemēram, un tad noteikti mums nevajag iejaukties šajos bērnu procesos. Tātad par bērnu pašsajūtu. Un šeit ir tādas dažas zināmas bīstamas pazīmes, kuras norāda uz to, ka bērnam iespējams attīstās smagas norises infekcija, un temperatūra ir kā iemesls, kā pazīme šai smagas norises infekcijai. Tātad, ja bērniņš mums ir saguris, viņš ir ļoti miegains, viņš guļ daudz vairāk nekā viņš ir iepriekš gulējis. Tad, kad viņu pamodina, viņš atbild tikai ar ļoti īsiem vārdiņiem, jā vai nē, vai vispār tikai paver acis un iekrīt tālāk šajā miegā, tad tā ir tāda ļoti nopietna pazīme kopā ar paaugstinātu temperatūru, kad ir jāvēršās pie ārsta. Vēl ir jāseko līdzi arī atūdeņošanās pazīmēm, ja bērniņam ir sausas lūpas, ja viņam ir iekritušas actiņas, ja viņam ir biezi aplikta mēle, viņam ir samazināta vai vispār iztrūkst urinācija, tad tā ir arī nopietna pazīme, kur kopā ar paaugstinātu temperatūru liecina par to, ka bērnam ir smagas norises infekcija. Jāvēro ir arī tas, vai bērnam nav izteiktas galvas sāpes, vai nav izmainījusies viņu uzvedība. Mazi bērniņi, piemēram, var kļūt ļoti nemierīgi, viņi var stundām raudāt, viņu raudāšanas skaņa atšķirās no viņa ikdienas raudāšanas skaņas. Maziem zīdainīšiem var izspīlēties lielais avotiņš, tad, protams, nekavējoši ir jāmeklē ārsta palīdzība. Vēl es īpaši gribu uzsvērt un izdalīt visus mazos bērniņus, tas ir vecumā līdz 3 mēnešiem. Atbilstoši visām starptautiskajām vadlīnijām un arī Latvijas ārstu izstrādātajām vadlīnijām ir viens ļoti stingrs noteikums, ka visi bērni vecumā līdz 3 mēnešiem ar paaugstinātu temperatūru virs 38 grādiem noteikti tajā pašā dienā, es teiktu pat nekavējoši, ir jāparāda mediķim. Jo mazi bērniņi mums visbiežāk nav vakcinēti, vēl viņi var slimot ļoti smagi, un viņu šīs un tieši ar bakteriālām infekcijām, un viņu tās
klīniskās pazīmes un pazīmes, kas liecinātu, ka viņš ir smagi slims, ir dažkārt grūti nosakāmas. Un vēl maziem bērniem, tikpat cik mēs esam uzmanīgi lieliem bērniem ar paaugstinātu temperatūru, tas ir virs 38 grādiem, 38,5 grādiem, maziem bērniem, zīdēnīšiem var būt pretēji, var būt pazemināta temperatūra. Paaugstināta riska grupā noteikti ir ieskaitām tie pacienti, kuriem ir paaugstināta temperatūra un kuri nav saņēmuši vakcināciju atbilstoši vakcinācijas kalendāram. Ļoti būtiski mums ir arī tas, kā tiek mērīta temperatūra. Un jāatcerās, ka ir dažādi veidi, kā mēs mēram temperatūru. Latvijā tradicionāli pierastākais veids, kā mēs bērniņiem mēram temperatūru, ir ievietojot termometru padusē. Tad mēs saucam to par aksilāro temperatūru. Temperatūru var mērīt arī bērnam mutītē. Tad mēs saucam to par orālo temperatūru. Ir arī temperatūra, ir termometri, kurus mēs varam lietot temperatūras noteikšanai ausī un arī taisnajā zarnā. Tas, kas ir ļoti būtiski atcerēties, ka ir atšķirības starp šīm te normām, un tad, kad vecāki ziņo medicīnas darbiniekam par to, ka ir paaugstināta temperatūra, noteikti ir jāsaka, kurā vietā šī te temperatūra ir mērīta. Jo, piemēram, austiņā vai taisnajā zarnā mērītā temperatūra vienmēr būs normāli augstāka nekā padusītē mērītā temperatūra. Kā palīdzēt slimam bērniņam ar paaugstinātu temperatūru? Vispirms noteikti ir jānodrošina bērnam komfortabli apstākļi. Vecākiem ir jāseko līdzi, kā tad bērniņš jūtās. Bērni nedrīkst saģērbt ne pārāk biezi, ne arī pārāk plāni. Viņu nedrīkst arī sasegt, istaba nedrīkst būt pārāk silta, jāseko līdzi šim bērnu komfortam. Otrā tikpat būtiskā lieta ir noteikti, tikko bērnam paaugstinās temperatūra, piedāvāt padzerties. Un patiesībā šeit mēs vienmēr aicinām vecākus pieiet šim jautājumam tā kā darbam un dzirdīt bērnu. Dzirdīt burtiski katras 5 minūtes pa mazam malciņam šķidruma, jo ar augstu temperatūru, kuras laikā ir pastiprināta svīšana, pātrināta elpošana, bērns zaudē ļoti daudz šķidruma. Ja vecākiem bērns liekas slims un liekas, ka viņš šoreiz slimo noteikti smagāk nekā cits reizes un viņš nav bijis nekad tik smagi slims, tad ir jāklaus šai vecāka intuīcijai un noteikti ir jāvēršās pēc palīdzības pie mediķiem. Kad bērniem lietot temperatūru pazeminošus līdzekļus? Bērniem paaugstināta temperatūra ir no 38 grādiem, bet tā kā uzsvēru jau ir iepriekš, mums ir jāsako līdz bērnu pašsajūtai. Ja bērns jūtas labi un viņam ir 38 grādu temperatūra, viņš vēl aizvien ir aktīvs un priecīgs, tad var nogaidīt ar šo temperatūru pazeminošo līdzekļu lietošanu. Un vēl gribu uzsvērt, bez tā, ka temperatūra pazeminošie līdzekļi ir jālieto atbilstošās devās, nedrīkst arī pārdozēt un lietot par daudz šos temperatūru pazeminošos līdzekļus, ir jāievēro noteikts intervāls starp šīm dozēšanas reizēm. Un noteikti vēl gribu uzsvērt, ka bērniem nekādā gadījumā nedrīkst lietot aspirīnu, kā nopietnu blakus parādību.